Publicists Lato Lapsa šogad maijā tika notiesāts par advokāta Romualda Vonsoviča vajāšanu un neslavas celšanu viņam. Runa ir par grāmatā kolaborants sarakstīto, bet ne tikai. Lietā ir arī epizodes par advokāta izsakošanu un nevēlamu saziņu. Tiesa Lapsam piesprieda 300 stundas sabiedriskā darba. Lapsa kungs, jums ir pāris minūtes laika. Kā var redzēt no Lapsas sociālo mediju ierakstiem, viņš sabiedriskā darba stundas sāk atstrādāt šoruden. Lapsa publicēja norīkojumus darbiem, tiesa bija aizkrāsojis darba vietu un citu informāciju. Taču drīz vien atklāja, ka sabiedrisko darbu ietvaros vāc materiālus arhīvos, gatavo jaunu grāmatu un kā var nojaust arī izstādi. Vakar es šo sabiedriskos darbus veicu Latvijas valsts arhīvā Skandu ielā. Un pie šī darbu veikšanas vietas es biju izlicis lūk šo te plakātu. Pirms vairāk nekā divām nedēļām de facto uzdevu jautājumus valsts probācijas dienestam, kas tie Lapsam par netipiskiem sabiedriskiem darbiem un kurš tiem norīkojas. Dienests atbildēja, ka nav tiesīgs izpaust informāciju par konkrētām personām, bet piekrita vispārīgi izskaidrot procedūras. Pašvaldības pašas definē, kas ir tās darba vietas, kuras viņas var, kur viņi vēlas nodarbināt mūsu sabiedriskā darba klientus un sakārto prioritārā secībā. Tas saraksts tiek atsūtīts mums un mēs... Nu, tā kā neiesaistamies diskusijās vai strīdos ar pašvaldību par šo sarakstu. 3 no 4 probācijas klientiem iesaista dažādos teritoriju labiekārtošanas darbos. Ja notiesātajiem ir kādas prasmes, tad var piemeklēt arī citus darbus. Vaicāts par iespējamu situāciju, ka notiesātais vienojas ar pašvaldību par konkrētiem darbiem un tieši uz tiem tiek norīkots, dienests priekšnieks atbild, ka neatbalsta šādu praksi. Par šo konkrēto gadījumu es esmu vietas kursā. Es esmu ar kolēģiem iepazinies ar visiem lietas apstākļiem un esmu pārliecināts, ka no dienas amatpersonu puses šobrīd ir izdarīts viss tas, kas ir jāizdara. Uz jautājumu, vai sabiedrisko darbu ietvaros, piemēram, ir atļauts vākt materiālus grāmatai, kura nākotnē sodītajam var ļaut nopelnīt, dienesta priekšnieks atbild šādi. Ir jābūt citai rutīnai viņa dzīvē, ja? Jo, ja viņš turpina darīt visu to pašu, ko viņš darīja pirms sabiedriskajiem darbiem, ja, un uzskata, ka tādā veidā viņš ir izvairījies no kriminālsoda, ka viņš visā dara to pašu, ko viņš darīja arī tāpat tās bez šiem sabiedriskajiem darbiem, tad tas nozīmē, ka tur kaut kas nav kārtībā, un tie sabiedriskie darbi nav cilvēkam varbūt tās konkrētā gadījumā piemērot. Nākamajā nedēļā noskaidrojās, ka probācijas dienests izšķīries Lato Lapsam noteikt citus sabiedriskos darbus. Klients pats to uzņēma nepārāk saprotoši. Aizvadītajā nedēļā manā sabiedrisko darbu veikšanas vietā ieradās divas tantes, kuras neuzrādot nekādus dokumentus, nekādas darba apliecības. Paziņoja, ka viņas esot no probācijas valsts dienesta aizkrauklas nodaļas. Un ka viņām esot nodota mana probācijas lieta. Lapsa pats apstiprināja, ka ir piedeklarējies Ogres novadā un ka probācijas dienesta Ogres nodaļa līdz šim organizējas viņa sabiedriskos darbus. Tas savukārt nozīmē, ka darbu sarakstu Lapsam sastādījusi Ogres dome. Mārtiņš Arnesāns, laikam vēlas vēlreiz dzirdēt to, ko es viņam jau divas reizes pateicu. Smirdīgā prostitūta. Ej, p***st! Kā jūs sarunājāt sabiedriskos darbus Ogres novadā? Vai jūs varētu izstāstīt, lūdzu? Sarunāju. Ej uz prevencijas dienestu. Es jau biju pagājušajā nedēļā. Ej, pie saviem klientiem prasa jaunas uzdevumus prostitūtam. Lai veicās. Lapsa ar de facto par sabiedriskajiem darbiem acīm redzami runāt negribēja, tāpēc devāmies uz Ogres novada pašvaldību. Domas priekšsēdētājs Egils Helmanis no Nacionālās apvienības atbildēja, ka likums neļauj runāt par fizisku personu probācijas darbiem. Jums jāgriežās probācijas dienestā vai pie personīgi pie Lato Lapsa. Bet Lato Lapsa ir ļoti labi, izteiksmīgi visu paskaidrojas, man liekas. Nu, viņš tieši neko nepaskaidroja par šiem darbiem. Es ļoti labi paskaidroju. Jums bija viss saprotams, par ko viņš paskaidroja. Ja. Helmanis pats esot priecīgs, ka cilvēki izvēlas iziet probācijas darbus tieši Ogres novadā. Ja jums tā notiksies, jūs varat šeit iziet probācijas darbus, un mums nav nekāda iebilduma. Mēs jūs pieņemsim, iedosim darbiņu, kas jums ir atbilstošs. Vai jums ar Lato Lapsu bija kāda komunikācija, pirms viņš saņēma šos darbus? Es neregulēju probācijas darbus. Man ar to nav nekāda sakara.
Ņemot vērā, ka Lapsas sabiedriskie darbi saskana ar Ogres vēstures un mākslas muzeja funkcijām, vaicājām muzejā, vai Lapsa strādā pie viņiem, taču atbilda līdzīga. Kur strādā darbinieki un kā strādā un kādas personas strādā, nu, tas nav izpaužams saistībā ar fizisko personas datu aizsardzības likumu. Ja? Mēs lūdzām pašvaldību mūs iepazīstināt ar sabiedrisko darbu sarakstu krimināli sodītām personām, kā arī sniegt informāciju, vai un kad tajā ir veiktas kādas izmaiņas. Taču pašvaldība atteicās šo dokumentu uzrādīt. Ogres novada pašvaldības sastādītais darbu saraksts ļautu saprast, kādi sabiedriskie darbi Ogres novadā krimināli sodītajiem bija pieejami pirms Lato Lapsas notiesāšanas un kādi ir tagad, lai redzētu, vai speciāli Lapsam nav radīta iespēja sabiedriskos darbus atstrādāt arhīvā, turklāt Rīgā. Kāpēc to nevar atklāt, kādas izmaiņas, kurā datumā ir veikta? Tā ir slepena informācija? Ne, tā nav slepena informācija. Nu, sabiedriska attiecība nodeļa neatklājas, uzdeva atkārtot šo jautājumu. Uzvaldies viņiem vēlamies atkārtot šo jautājumu. Trešo reizi? Jā. Tad viņi atklās? Varbūt ceturtā. Tā kā uz tikšanos probācijā. Ogres pašvaldības komunikācijas nodaļas vadītājs apgalvo, ka viņam šāds saraksts nav pieejams. Par konkrētu sarakstu un konkrētiem darbiem komentēt es nevaru, bet mēs stingri paļaujamies uz sistēmu, kas ir izveidota, lai cilvēks nebūtu pazemots, kārtojot šīs lietas. Tomēr de facto izdevās no probācijas dienas iegūt Ogres novada pašvaldības noteikto prioritāro darbu sarakstu uzskaitījumu. Tajā var redzēt, ka kā pirmie darbi salīdzinoši lakoniski noteikti, piemēram, telpu uzkopšana, zāles pļaušana, krūmu izzāģēšana, lapu grābšana. Bet saraksta beigu daļa izskatās kā kāda grafomāna sacerēta. Garos teikumos aprakstīta novada vēstures pētīšana, informācijas vākšana datubāzēs, pašvaldības muzeju krājumu popularizēšana un tādā garā. Neoficiāla informācija liecina, ka saraksts ar darbiem aktualizēts šogad augustā. Probācijas dienests attiecībā uz Lapsu atklāja tik daudz, ka viņš ticis nodarbināts Ogres novada pašvaldības iestādē un atbilstoši darba grafikam veica darbus, piemēram, ar arhīvu materiāliem un dokumentiem. Tagad viņam tiks noteikti citi darbi un mainīts probācijas lietas vadītājs. Lietas vadītāja maiņa ir standarta rīcība dienestā, saņemot informāciju par iespējamiem pārkāpumiem sabiedriskā darba izpildes laikā un šķietamu interešu konflikta vai korupcijas risku. Šajā gadījumā dienestā ir saņemta sūdzība par šķietamu korupciju probācijas klienta sabiedrisko darbu izpildes ietvaros saistībā ar klienta publikācijām sociālajos tīklos. Dienests nav konstatējis pārkāpumus dienesta amatpersonu darbībā. Helmanis intervijā nonāk pretrunās ar pašvaldības rīcību. Viņš no vienas puses pauž prieku, ka notiesātie izvēlas Helmaņa vadīto novadu, lai atstrādātu sabiedriskos darbus, taču no otras puses, pēc lietas vadītāja nomaiņas Lapsam, Ogres pašvaldība nolēma vienpusēji vispār pārtraukt sadarbību ar probācijas dienestu.